Sveiciens jūs mājās. Pirms lielās intervijas es uzdošu ātros jautājumus mūsu gada sportistei Patricijai Eidukai. Patricija, vai tu esi gatava maniem jautājumiem? Es ceru. Tur nekas sarežģīts nebūs. Cik kilometrus sezonā tu noslēpo? Kādas 4000 kilometrus. Labākā slēpošanas trase Latvijā? Pļaviņās, Bietlona bazē Jankās. Un labākā trase ārzemēs? Davos, Šveicē. Ņemot vērā, ka slēpo visa ģimene, tev vispār bija izvēle? Ka tu... Man vispār nebija izvēles. Ja varētu sākt sportistu karjeru no jauna, ja? Bet tikai vasaras sporta veidā, kurš sporta veids būtu? Vieglatlētika, noteikti garo distanču skriešana. Kāds bija interesantākais apsveikums, ko tu saņēmi pēc gada sportistas titula saņemšanas? Nebija tāds kāds īpašs, bet bija ļoti daudz izteikt komplimenti un par visu to, ko es daru. Un, domāju gan. Jā. Kāda ir tava sievišķīgā vājība, no kuras tev ir jāatsakās sportošanas dēļ? Nu, es domāju, ka mazliet tas ir visu kopumā, tas sievišķīgums pazūd. Kā? Bet, piemēram, ēdienu ziņā. Ēdienu ziņā, jā, man patīk īstenībā arī gatavot desertus, bet man tam īsti nav laika. Un kas ir labākais, kļūstot 21 gadu vecai? Nu, tevi viss sāk varbūt jau uztvert vēl pieaugušāk nekā līdz šim. Viena vieta pasaulē, kur tu esi startējusi sacensībās, bet labprāt arī atgrieztos brīvajā laikā, atvaļinājumā? Tā būs tā pati Davosa un noteikti, kad arī Valmūster, Šveicē. Kas jāredz ikvienam, kurš pirmo reizi ierodas tavos dzimtajos Vecbebros koknesē? Mūsu zemeņu lauks. Par to arī parunāsiet ar Armandu. Paldies! Paldies! Mūsu ciemiņš no Karaļgalma princese. Latvijas sporta princese Patricija Eiduka. Nu, slēpošanas karaliene, jāsaka. To titulu tu esi ieguvusi. Sajūta laba? Patīkama. Patīkama. Tas, ka trīs zvaigžņu balvu ar to zelta klucīt un trīs zvaigznēm nonāk tavā īpašumā, nu, gaidīt, tak. Nu, nevar būt tā, ka negaidīja. Tās sajūtas ir dalītas, jo īstenībā visas šīs pretendences uz šo balvu bija pelnījuši. Nu, tu laikam gribi diplomātiju studēt dienās, ko? Nu, kā, nu, skaidrs, ka ir pelnījuši, bet panākumi, distanču slēpošana, jo distanču slēpošana, es parādu bildu ar inventāru, jā, rekuīri, tava slēpīt, vai ne? Tava slēpīt. Tā nav kurpīt, ko tu pazaudēji, jā, pasakā, jā, tā ir slēpīt. Ja redz inventāru, gribas slēpot uzreiz, bet ja mēs tagad apskatāmies šo slēpi, ko tā stāsta? Kas tas tāds ir? Nu, man izskatās foršs inventārs, moderns, bet kas tas tāds ir? Kāpēc tie ir numuri sazīmēti? Numuri 7, redzi šeit? Kas tas tāds ir? Numurs? Sāksim jau ar to, ka tā vispār ir slidsoļa slēpa. Slidsoļa slēpīt, jā. Tātad tās ir īsākas. Jā, īsākas. Tās ir īsākas nekā tās klasikas slēpes, jā? Jā, tieši tā, ka arī izliekums ir mazāks. Kāpēc tas caurums šeit? Es domāju, ka tā vairāk ir modas lieta. Varbūt arī svara ziņā, tā kā, ka tās slēpa padara vieglāku, bet es domāju, ka tas šoreiz nav pats noteicošākais, ka vairāk tas tomēr ir tas. Tagad iztulko šo te, tas ir stāsts par slēpu vai stāsts par tevi. Kas tas tāds ir? Tā ir struktūra. Tur ir tā kā uz tās etiķetes ir uzrakstīts tātad pirmais ir... Patricija. Jā, kam tā slēpa pieder, lai slēpotās. Tev ražo inegāli slēpes? Nē, neražo. Jā, bet tu tā kā saņem marķētu, ja? Tā kā var teikt, Patricijai ir šāda uzlīmīta. Mēs paši nomarķējam. Jā, tālāk kas tie pa cipariem? Tos visus es jums nemācēšu paskaidrot, bet katrā ziņā viens ir rādītājs, kāda struktūra ir uz slēpes. Vēl viens rādītājs ir slēpes cietība. Jā. Un vēl tur ir kaut kāds, tā kā kāds pamats. Es īstenībā es nemācēšu tik smalki vai pārējais. Labi, ka tu neesi tur iedzinājusies, ja tev jāslēpo vienkārši, vai ne? No vienas puses, jo par tām lietām jāatbild citi, bet struktūra, ko tas nozīmē? Tas ir tai virsma? Jā, šeit tiek iestrādāts kaut kāds jā, stāsts. Jā, tur ievelk tā kā tās struktūras mēdz būt dažādas. Es pat jums... Te, nu, var saskatīt. Jā, var saskatīt. Jā, vajadzētu. Mm-hmm. Bet nu, ar laiku viņi ir jāpārvelk, piemēram. To dara aparatūra. Speciāla struktūra mašīna, jā.
Viņus jāved vienkārši uz speciālu vietu, kur to dara. Mm-hmm. Es mazliet skriešu pa priekšu notikumiem, jo mums arī ir uzaicināts šodien tavs tētis šeit, un viņš raidījumu otrajā daļā pastāstīs gan par to struktūru, par cietību un to, kā to viss maina, gan arī pastāstīs, kāpēc slēpotēm jau sēni ir maskas. Šādas te atšķirībā no visas pārējās pasaules, kas tagad to dara. Jā, par to mēs raidījumu otrajā daļā, jo Ingus Eduks arī ir kopā ar mums un gaida savu iznācienu, tur daudz noslēpumu. Bet ja mēs tagad mēģinām saprast, Patricija, tas ir jaudīgs sports, tas ir nu, nepateicīgs. Tu esi teikusi, ka vajadzīga ir akne, ja? Nu, lielā, tādā ziņā, ka tas ir nu, tā kā emocionāli grūti. Es saku, tas ir nu, tur zirgu sports. Tev ir moka tur. Es piekrītu, jā. Es piekrītu no visām pusēm, bet nu, to es esmu izvēlējusies, ja man tas patīk. Mm-hmm. Tad jāturpīt. Nu, tu esi, teiksim, pēc visiem parametriem kāda vidēja, es domāju, jo ir kaut kādas lietas, kas izceļ sportu, ja? Teiksim, varbūt gāri, kas ir priekšrocība? Riteņbraukšanā tur tie puiks ir tāds sīciņi, jo tur pa kalniem jāņemās. Kas ir distanču slēpošana? Tu esi elites pārstāv, kas tur dominē? Ir gan priekšrocības, gan nepriekšrocības, jo manas priekšrocības ir vieglais augums, mm-hmm. un nu, mazais augums, nu, tā nav liela priekšrocība, bet, nu, labi, varbūt kādās tieši distancēs, kur vairāk kalnu, varbūt arī tas īsais augums savā ziņā palīdz. Jā. Bet pārsvarā, nu, bet sliktās priekšrocības ir tādas, kad man no kalna ir jābrauc. Lejā? Jāieskrienas trīsreiz ātrāk. Jākustina rokas, jāstrādā? Jā, noteikti, kā arī kontaktcīņā man ir jābūt. Daudz vairāk šitādai ten... Kontaktciņa? Nu, jā, tādas arī ir, protams, sprintāji cevišķi. Pagaid, tas tāds ļoti neredzams, vai arī nu, to var nojaust atkārtojumos, bet izcīna vietu? Jā, tieši tā, un tas ir man priekš manis ļoti liels mīnus, jo mani pārsvarā izspiež ārā tā kā no manas vietas. Un, nu, tas ir, ko tas tur var mainīt? Labi. Nu, pirmkārt, man pašai jākļūst mazliet drosmīgākai, drošākai, agresīvākai, jā. Bet tāpat tās ir ļoti grūti, ka tev blakus stāv daudz lielāka meitene, nu viņa jebkurā gadījumā ar savām tām auguma aprisēm tevi... Nospiedīs. Jā. Nospiež. Jā. Bet nu, katrā ziņā, nu, jā, vairāk man, ja es gribu uzlabot, tad man ir jākļūst agresīvākai, manā gadījumā noteikti. Tu pie Agnetes sarunā vairāk kārt pieminēji Šveici. Es iemīlējusies tagad Šveicē. Jā, devusā ļoti, lai gan iepriekš man viņa ļoti nepatika. Un pagaidi, kas tad bija iepriekš un kas tagad ir noticis? Jā? Tāpēc, ka 2018. Gada decembrī es tur biju pirmo reizi devusā, piedalījos pasaules kausā un man viņš bija ļoti neveiksmīgs. Nu, un tagad iemīlēji cauri? Jā, caur sacensībām, kā ar, nu, un arī caur tiem laikapstākļiem mums tik ļoti paveicās. Tur viss bija tik saulaini un ļoti sniegoti un ļoti iepatikās arī tā. Nu, Davosa vispār mēs jau zinām, ka tā ir tāda biznesmeņu pilsēta un visi lielie kongresi, viss. Un man ļoti patīk, cik ļoti tas pilsēta. Tā noskaņa. Jā, tieši tā. Pasaka pilsētiņa, var teikt. Jā, gan jā arī tieši tā. Nu, labi, ja tev jāparaksturo pasaka valstību distanču slēpošanā, kas tā ir pa gaisotni? Tas ir viens no grūtākajiem un viens no nu, ar konkurentiem bagātākajiem sportveidiem. Kas ir elite? Jo tu esi pasaules distanču slēpošanas elitē. Kas tur tāds ir? Kā tur notiek šīs attiecības? Kā tur grupējās? Pārsvarā nav attiecību īstenībā. Nav? Nu, nav. Attiecības ir vairāk tādām mazām valstīm, bet neliela valstīm. Tur ir tā, nu, tā valsts par sevi, tā par sevi, un pat atlēti. Tas par sevi, tas par sevi. Katrs tādā kā kārbā nu, sagrupējušies. Ļoti, jā. Tiešām, tas ļoti individuāls sporta veids, tā var teikt? Jā, tiešām ļoti. Pat ne tikai tas, kad mēs slēpojam individuāli, bet arī tas, kad arī mēs esam tiešām ļoti tā individuāli katrs par sevi. Bet ballītes taču ir kaut kādas pēc posmē? Mums nav. Nav? Nav, jā. Es ar smērētājiem šogad runājām, un viņi bija, nu, mums bija tā kā sākumā plānā paredzēts, kad mums būs tā kā vēl pēdējais pasaules kausa posms, kurš notika arī Šveicē, garais 30 km brauciens, bet mums viņš izpalika, un tad smērētāji teica, ka vienmēr tikai pēc pēdējā posma ir tā,
pēc sezonas, kad visi tiešām visi sanākot kopā. Un pabaldējās. Bet tā sezonas laikā pēc kaut kādiem posmiem, pasaules kausa, tas nav raksturīgi. Nē, tā tas nav. Ir ārkārtīgi dīvaini. Bet tu tā kā jūti, ka dažreiz vajag tā kā mazliet atslābināties. Nu, kad dažreiz vajag ievilkt elpu. Tad tu brauc mājās un brauc mājās un ievilc elpu. Bet tad sanāk tā, ka faktiski iet un pie kāda un draudzēties, nu, tas nav pieņemts tā kā distanču lepošanā. Nē. Tas tad tā... un pat, ja tu pie kāda, piemēram, piebrauksi klāt un kaut ko pajautās, pat tas liksies dīvaini. Ko tu te nāc, jā? Nu jā, ja tu neesi ar viņu tā iepriekš kontaktā bijis kaut kādā, tad jau sanāk, tu kā jaunā, jā, kā jaunā zvaigznīte, nu tad viņa tā lūras tev tā no malas, ne? Kas tā? Nē, no kurienes? Nē, viņas sāk skatīties tikai tad, ja tu brauksi tiešām pa, nu, top 5, tad viņas jau sāks tevi aizķert, bet tādi gadījumi, kad tu tur ieskrien 30-niekā, 10-niekā, nu, tā var gadīties un to... Tajā brīdī tev īsti tā neviens pat nepamana. Bet pamana tās meitenes, nu, piemēram, Čehija, Austrija, nu, tādas, kuras nav pašā virsotnē, bet viņas ir tādas mazākas, un ar tādiem ir pat interesanti arī parunāties. Un... Nu, tur tā draudzība tā kā parādās. Ja, tur parādās, jā, bet saime. Nu, arī ļoti skopi. Jā, skopi tas tādā izpratnē, ka, nu, labāk, nu, lai svešie nav te blakus. Nu jā, apmēram tā. Ar ko tas ir saistīts? Kā tu pati to skaidro? Tie kaut kādi noslēpumi, īpašie slēpošanas? Es domāju, ka tur ir noslēpumi, un arī es domāju, ka tur arī ir ļoti daudz klāt tas, kad, kā mēs trenējamies. Tas smagais darbs, un pārsvarā arī tas ir, nu, tu ej uz treniņu, nu, tu aizej grupiņā, tu pabeidz parasti gandrīz viens pats, vai ne? Mm-hmm. Tāpat tā grupiņa sadalās, vai kā. Un, nu, jo, jāslēp jau vairāk nekā viens kilometrs parasti, vai ne? Nu. Pārsvarā, jā. Un tad, nu, es domāju, ka tas ir arī vairāk no tā sporta veida tāda īpatnība, kad, nu, es arī nebūtu tā ar citiem sportistiem, nu, es nezinu, vai man tur ļoti gribētos iet un tā, nu, runāties par treniņiem un tādām lietām, jo, nu, kā, visi tādi bišķīt par to tādi paklusē. Mēs varam parunāt tā, kad, nu, kā tev šodien gājas atceļ, vai tu esi gatavs? Tā formāli, jā. Jā, tieši jā. Tā. Jā. Pieklājības pēc pārstrā. Bet tas darbs gan treniņos, gan arī tajā sacensībās tā jauda, kas tur jāizstrādā. Nu, tur jau nekāda atsildīšanās nav pat galvā. Malas tur tikai gultā un kājas gaisā, ne? Pēc tiem trakiem skrējieniem, kas jums jāizdara. Jā, mēs uz atsildīšanos mums nebija laika vienkārši. Jā. Jo mums bija tiešām maksimāli daudz laika jāpavada gultā. Un... Pat tā? Jā, ka respektīvi, jā. Nu, atpūties, vienkārši atpūties. Jo mazāk enerģija patērē, jo labāk tieši tā. Jā, tas nav tā, ka domā, nu, es vēl te bišķiņ tā kā pa mežiņu izskriešu aplīt. Nē. Kur ir gulti, jā? Jā, tieši. Bet tev nav problēmas kā sportspēļniekiem, ka jāmeklē, tieksim, kaut kāda, nezinu, nodarbe, tablete, alkohols, lai iemiktu. Nu, man ir tā, ka man bieži vien ir ko darīt un gribētos padarīt, jā. Bet man nav tam spēka, tev nāk tik ļoti tas miegs virsū, ka tu nogurums, nu. Mhm. Bet, nu, tas arī būtu, pat ja būtu ko darīt, tad labāk nedarīt, jo jāiet ir atpūsties. Aha. Kādas lietas tu esi noskatījusi no pasaules elites distanču slēpotājiem? Jo šis gads ir tāds izrāviens, kurā tu esi tur klāt, nu, gandrīz var pataustīt jau, var blakus. Ir kaut kas tāds, ko tu esi paņēmis priekš sevs, nu, no kaut kādu lietu? Jā. Nu, mēs esam mazliet paskatījušies par to sagatavošanos pirms sacensībām. Nu, kas tur tāds? Nu, par tiem ātrumiem, kā viņi sadala, kad viņi brauc garākus, piemēram, kad tādus īsākus uzskrien, nu, tā kā... Tas ir tā kā iesildoties? Nevis tieši sacensību dienā, jā. Bet, piemēram, nedēļu pirms sacensībām, kā notiek, kad viņi aiziet vēl uz zāli un tādas lietas. Bet, teikšu, godīgi, ir tik grūti tā kā kaut kādas lietas noskatīties, jo tu nezini, ko viņi ir darījuši pirms tam, jā. Ko viņi darīs pēc tam, kas ar viņiem notiks medicīnas ziņā, ko viņi darīs, vai ne? Mm-hmm. Un tas viss ir tik ļoti svarīgi, tā kā, kad ir ļoti grūti kaut ko noskatīties. Mm-hmm. Bet es esmu daudz mācījusies no mūsu treneris, Justīnas Kovarčikas. Nu jā, nu, tā ir tāda personība distanču slēpošanā, ka te var teikt, var apskaust tevi. Jā, nu, es vispār tā kā nespēju, es ļoti ilgi nespēju tam noticēt, ka es esmu viņas tā kā audzēkni, vai ne, kuru viņa trenē. Nu. Viņa tā kā krusmāte, var teikt tava. Jā, tu esi. Slēpošanas krusmā, vai ne? Jā. Bet mēs vēl atgriezīsimies pie tām lietām, kas saistās ar pasaules kausa apgūvi, ar šo elites apgūvi, bet
Tas, ka tev tā distanču slēpošana, mēs jau noskaidrojām sarunās sākumā, ka nevarēja apiet distanču slēpošanu, ja, tagad drīz vai vardarbību ģimenē, ja, pateic, jābūt, ja, bet spriežot pēc dažām atmiņām, nu, mēs redzam, ka tev tā daudzveidība ir bijusi tur, ja, tur taču vien brīd arī vietlētikā, krosā, tur Latvijas izlase pat tur blakus. Jā, tas bija tā, vienkārši kā treniņa process. Mm-hmm. Mēs aizbraucām rudenī piedalīties atlasē. Jā. Mēs zinājām, ka ir tāda iespēja. Izdevās par to prieks. Krosam cik gara distance? Tad? Kur tu jūties komfortabli? Tie bija kaut kādi 3,5 kilometri, ja nemaldos. Bet es labāk izvēlētos vēl garākas distances. Bet es gribētu arī maratons kādreiz pamēģināt, bet problēma man šobrīd ir tā, ka kas ir tas tāds? Pagaidu bišķiņu. Stirnabuks ir vislabākais skrējiens, kas jau var būt. Jā, austiņas ir stirnabuks. Šis būtu tas, uz ko es tiešām gribētu vispār pāriet arī pēc lielās sporta. Vienkārši stirnabukā kapāt, jā? Jā, jo tie skrējieni ir tiešām fantastiski, un tu tā izbaudi viņu. Nu, pareklamē, mums ir svarīgi cilvēks aicināt dabā, it sevi šajā laikā. Ko tur var izbaudīt, stāsti? To atmosfēru, ko viņi tur ir uztaisījuši. Mēs, piemēram, ar ģimeni braucam kā uz tādu, tiešām kā uz svētkiem, kā uz tādu pasākumu. Protams, es jāatzīst, ka tas ir arī ļoti grūts pasākums, nu, jā, tā. Ja tu esi dalībnieks, bet tur noteikti tur var izvēlēties sev piemērotāko distances garumu, nūjošanu, skriešanu, ko vien tu vēlies, un iet savā tempā, nevienmēr jāsteidzās. Bet tad jau sanāk, ka tas pasaules kaus, tas tev tāds, nu, diezgan askeistisks, vai var teikt, nu, tāds nu, pelēks tas pasākums no prieka, jo piemēni Stirnbuku, tev acis spīd. Pasaules kausa aprit, nu tur tā kā uz zemes vairāk. Nu jā, tas ir, uz Stirnbuku es varu aizbraukt brīvi, tā kā jā. Bez lieka uztraukuma tā viss. Nu pasaules kausa tās pavisam citas emocijas, tur tu esi tāds sakrampējies, fokusējies tikai uz savu darbu, kas tev jādara un uz savām lietām, un nu tu tā baigi. Nu neko apkārt tā nedara. Nu, tev ir kā olimpisko spēļu pieredze ir, bet mandrāž šajā līmenī, tajā, kurā tu skaidri zini, ka tie rezultāti tagad nu, nāk tev pretī un sveicina. Mm. Mandraži ir? Protams. Un teikšu godīgi, viņa īsti nepāriet. Nepāriet. Viņa paliek mazliet labāk, bet nu, ir tā patās vēl joprojām grūti un tā dažreiz pat ir vēl joprojām problēma. Mm-hmm. Jo, kad pa daudz, tad darīs slikti. Nu, ka pa maz, tad darīs. Nu jā, pārtrenēšanās risks. Jā. To neizdomājums, ka tā, nu, zin kā, nu, tur tev apjomu veicot, citreiz tu tur var tos kilometrus pārkrāt, nevis sakrāt. Nu, tā ir, jā. Kas tev to māca? Jau, to nevar īsti tā nokontrolēt īstenībā. Tā ir ļoti grūti sevišķi ar tādiem treneriem, pie kādiem es trenējos. Tas ir, tur ir ļoti, ļoti jāseko līdz savām sajūtām un visiem rādītājiem, mm-hmm. pulsam un kardiogramai un asins analīzēm. Savādāk tur ir tā, ka mazliet par daudz, un tu jau esi. Tas sanāk, ka tu faktiski katru vakaru veic gandrīz vai savu organismu izpēti. Mēri, katru dienu. Mēri. Pulsu. Kontrolē. Katru vakaru, katru rītu. Mums ir nometnē kardiogramma pēc katras brīvdienas, kad vajag tad pat katru dienu man ir bijis. Jā, tā mēs sekojam tam visam līdzi. Bet tā patās līdz galam īsti nepietiek, jo šosezonu nu, jau mazliet sanāca jau oktobrī, kad jau bijām bišķīt jau pār tai robežai. Bet, nu, bišķīt. Pār robežai, kas tā kā dedzina jau? Nu, kad vairs nav labi tā kā tik daudz. Vai, Patricija beidz. Tu esi vajadzīgi vēl Latvijas sportam, tāpēc saudzēs jau. Tu esi noteikti vajadzīgi ar Latvijas zemeņaudzētājiem. Jā, jo vecbebros, gundegās, kas pa nosaukumu, vecbebri, gundegas, tā ir māja. Tās ir mājas, kurās tu audz. Kur tavu dzimta ir, un šeit mēs redzam zemeņu plantācijas. Tas ir rūpnieciski, ko tavu vecāki tur ir aizsākuši. Ko? Tas ir diezgan iesveidīgi, jā. Tu paskaties. Tā, viņi tev daudz tur nodarbina? Nu, cenšās jau mazāk, bet es gribētu vairāk, bet es pārsvarā neesmu mājās. Tev ir 21 gads, tagad tu vari daudz lietas runāt, daudz atklātāk. Cenšās, tātad, nu, kas ir grūtākais zemeņu audzēšanā? To tu saproti noteikti. Jā, tas ir pašu ogu lasīšana īstenībā. Tas arī ir pats grūtākais, jo, kad sākās sezona, tad ir katru dienu tev jālasa tās ogas. Un tas nav tā, ka tās ir 5 minūtes, dažreiz tās ir pat līdz vismaz 4-5 stundām, ka tev jālasa. Bet tu esi palīdzējusi arī andelēt? Pirgot?
Jā, nu, protams, esmu palīdzējusi. Nu, notirgo man vienu šķirni. Kur tā varētu būt? Es ar tādām lietām īsti neaizraujos. Jā, bet piemēram, nu tā kā es saku, regu, sakiet lūdzu meitenīt, šīs ir saldas, un te rakstīt kaut kādu šķirni nosauc, kādu šķirni tā varētu būt? Nu, piemēram, polka. Polka, jā. Es saku, saldas polka ir salda? Jā, ļoti salda, bet, piemēram, es jums varu ieteikt arī tādu ogu kā sauleni. Viņa ir saldākā. Bet jārēķinās ar to, ka viņa nav tik izturīga oga. Jā. Viņa ir jāpēc tiešām diezgan īsā laikā pēc tās novākšanas. Jā. Bet polka ir izturīgāka. Bet, piemēram, ja jūs gribat tādas lielākas, bet netik saldas, tad es atkal ieteiktu rumba, jo tā ir ļoti izturīga oga. Bet viņa ir salda, bet viņai nav tik izteikta tā salduma garša. Tā kā, nu, šeit atkal gaumas lieta. Nu jā, un tie, kas saka uzreiz, doņa jau tās zemenes ir no Polijas. Nu, tev tā ir kaut kāda, nu, kaut kāds reklāmas sauklis par vecbebra gundegām. Ko tu saki tajā brīdī? Ir tā tiešām ļoti daudz gadījumu, un pirmās ogas, kad tu ved uz tirgu, tas ir pārsvarā tā. Jā, klasika. Jā. Nu jā. Tā kā slepušanā klasika tā zemeņa audzēšanā. Nav pat iespējams tos cilvēkus pārliecināt, un mēs nemaz necenšamies. Jā. Tas ir vienkārši. Ja tu gribi tās ogas, ja tu tici, ka tās ir Latvijas, tu nopirksi. Ja nē, tad tu tā padās aiziesi un... Es pirms reklāmas ielpas, un mēs viedināsim telpas tūt, es tev pateikšu, nolieciet blaks, tagad, kopš zinām laiku, nolieciet blaks tiem galdiem saviem zemeņu slēpvienu. Jo tad uzreiz prasīs, a kāpēc tā slēpi tur ir? Ja? Un tad ir skaidrs, ka tas ir no vecbebriem. Tad ir skaidrs, ka tās ir gundegs, un nekāda polī tur nav pie lietas, lai gan... Tā vai karjerē polī ir pielietas, vai ne? Ir, jā. Nu labi, bet tagad reklāma. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ja tev patīk šis video, spied patīk. Nē? Jā, šeit. Šeit. Distanču slēpošanas neredzamā daļa, protams, kopā ar Patrīci Eduku un viņas tēti Ingu. Ingu, sveiks! Mēs iepazīsim to, ko neredz. Redz jau sniegu, redz jau skaistos skats. Davosa, jā, forša, pilsētiņa, viss skaidrs. Bet, lai līdz tam nonākt, ir kaut kāda priekšdarba jāveic. Inga iepazīstina. Es saprotu, ka pirms sarunas noskaidrojam, ka es un Patrīcija pie šāda galda nav bijuši. Viņa šo lietu nedara. Kas tas tāds ir? Kā tu raksturot to? Es raksturotu to, kā galdu, kur uzliek slēpi, lai viņu sagatavotu. Tas ir viens no mazākajiem, viņš ir viegli transportējams, tāpēc viņš man nav liels. Bet jā, uz šī galda noris, visi procesi, lai slēpi tiktu sagatavot sacensībām. Jā. Un kas ir interesanti, mēs esam ārkārtīgi plašā zonā šobrīd. Vai ne? Mēs, mēs izpildamies, ko parasti distanču slēpotāji nevar atļauties, jo viņiem iedala speciāls kabinas tehniskās. Jā, to vietu. Viesnīcā šādu lietu nevar lietot. Kāpēc? Tāpēc, kad visi procesi ir ļoti indīgi un ja slēpes apstrādā jau tādā augstā līmenī, tie ir pulveri, kas visi ir 100% flors, pret ko tagad pasaule ļoti cīnās, nav man līdzi neviena, jau šogad gribēja pateikt, ka ar šādiem pulveriem vairs nedrīkstēs smērēt, bet kas ir interesanti, ka viņi vairāk rūpējas par dabu, saka, ka tur bija slēpošana, un uz pavasarī uz zemes var atriezt flora paliekas, tur, kur ir bijušas distances. Jā. Piesārņojums. Jā, bet jā. Man izbrīnīja tas, ka viņi nerūpējas par smērētāju veselību. Tā, bet tāpēc ir šis. Jā, bet vai viņš tiešām var visu... Tā ir masē, visu... ja, kas jā. It kā pasaka, bet tā ir obligāta gandrīz vai jāuzlaip savādāk. Nu, obligāta viņa nav, bet tad noteikti, kad ātri atradīsies reanimācijā, ja viņu neizlietos. Jo kādi šeit ir tvaiki, tad kad tiek kausaits pulvers. Mm-hmm. O, tas ir... Labi. Tagad tēvs ar meitu sarunājās par slēpēm. Piemēram, tu esi slēpotāji, tētis ir slēpja apstrādātājs, smērētājs. Kas ir tavs jautājums parasti smērētājiem? Vai, nu, teiksim, tas vēlējums, ja, sagatavo man slēpes? Vai tas, nu, saka, uzstādījums, ja, vai parametri? Ko tu prasi parasti? No manas puses nav nekādu tādu prasību. Ir vienkārši tā, ar kurām slēpēm brauksim. Jā. Un tas ir gan... smērētāja jautājums man, gan mans jautājums smērētājiem, jo pārsvarā mēs testējamies kopā, un tādā veidā mēs arī atrodam labāko pāri, bet, protams, gala lēmums ir jāpieņem man pašai.
Tad, kad uzdošu jautājumu, ar kurām slēpēm brauksi, Ingu, tu saprati, ko viņa vēlas, tā kā, jo no tevs arī gaida tā kā atbildi? Protams, ka saprotu. Varbūt arī kādreiz tā slēpe nav pati ātrākā slēpe, bet viņa ir vislabāk strādā. Mm. Un tad tu izvēlies pat slēpi, uz kuras tu jūties komfortablāk, kaut arī viņa tik labi neslīd. Jā. Bet, nu jā, tā ir. Tehniski tas process notiek cik saulaicīgi pirms iesildīšanās? Tad, kad nodod slēpotājiem inventāru, cik tas ilgu laiku aizņem un cik tas īsi pirms, piemēram, nezinu, nu, iepriekšējais vakars tas nav, tas ir rīts noteikti. Nē, tas ir iepriekšējais vakars, kad jau visi skatās laika prognozes, jo pēdējā brīdī ir ļoti grūti sagatavot slēpes. Un arī sacensību dienā ir jautājums, cik ilgi tu tiksi uz trases. Jā. Tāpēc ir daudz testētāju pēc lielajām komandām, pēc iespējas vairāk ir, lai paspētu iztestēt. Tev iedot tur vienu stundu laiku, vai ne? Jā. Un ko tu spēji tajā brīdī? To tu spēji. Pasaules čempionātā Oberstdorfā bija. Divu dienas iepriekš mums tā kā starts būs pusē vienos dienā. Visi smērētāji gatavojas uz pusvieniem dienā, laika apstākļi ir prognozējami jau divu dienas. Un tad pēkšņi pasaka, ziniet, nē, jums starts būs 9:00 no rīta. Vau, wow, rīta. Tās maina apstākļus. Pilnīgi. Kas sniegā mainās, izstāst vienkāršajam latvietim? Nu, no pusdienās jau mums bija ap plus 12-15 grādi. No rīta bija mazs mīnusiņš. Mm-hmm. Tu brauc pa ledu vai tu brauc pa ūdeni? Jā, jā. Un tas šāda izmaiņa, tā sarežģīja dzīvi smērētājiem. Ko tajā brīdi dara? Tā ir ārkārtas situācija? Tur bija pilnīgi ārkārtas situācija, jo smērētāji to, ko visi bija darījuši, viss viņu darbs bija veltīgs. Slēpju testēšanu, jo slēpēs jau pašas arī testē, kura slēpiet labāk. Tāds testē, kurie pulveriet labāk. Stop, Patricija, testē nozīmē, ka tu paņem no smērētāja slēpes, mm-hmm. pieliec pie kājām, pabrauc aplu, ja? Vai, no... vai palaid slēpa kalnu uz leju un paskaties? Ir dažādas testēšanas, nu? Protams, klasikā tas ir savādāk, slidsolī savādāk, bet slidsolī man ir tā, es smēras netestēju nekad. To dara tikai smērētāji. Paga, viņi tā kā ar pieliek pie kājām un izslēpo? Jā, viņi paši, viņiem ir savi speciālie testa pāri. Nē. Viņi uz saviem testa pāriem atrod īsto smēri. Ir vēl testa pāris? Jā. Tad sagatavē, jā? Tā jā. Viņiem daudz... visiem jāiet puslīdz vienādi. Un pēc tam, kad viņi atrod labāko, viņi uzliek uz manām slēpēm. Piemēram, man ir 5 pāri uz šo laikapstākli, viņi viņus sagatavo. Mēs aizējam, viņas iztestējam, tas pārsvarā slidsolī notiek paralēli testā. Jā. Kad tu esi kalna galā, piemēram, 3 stūmieni, sadodies rokās un slīdi. Tā kā. Un skaties to atšķirību. Kura slīda ātrāk tur jūti? Ja? Jā. Nu, dažreiz ir grūti pateikt. Un pēc tam paņemam 2 labākos pārus, uzliekam 1+1, vienu slēpi no labākā, otru no otra labākā. Tik primitīvi samaini vienkārši, lai būtu. Jā, tu un tad tu vienkārši izbrauc kādu gabaliņu, lai tu saproti, varbūt tā slēpe pārāk agresīva, varbūt uz tās labāk tu kas jūties. Kas ir agresīvs slēpe? Nu, griezīsies sniegā iekšā vairāk izslīdēs, cietāka, nu, to var just mīkstāk slēpe. Tas ir vienkārši jājūt. Tas ir jājūt, ar kādu tev labāk patiks braukt, tas ir... Ingu, tagad redzot, kā meita piedalās pasaules kausa apritē, tas ir liels kosmoss, ko tu, piemēram, ko tu darīji līdz pagājušajam gadam un šis gads. Kāda ir atšķirība? Tas ir, nu, kas tur notiek tajā līmenī, kur ir pasaules klases slēpotāji? Tās ir nesalīdzināmas lietas. Gan smēru ziņā, viņu resursu ziņā, tas ir ļoti maz, tas ir tikai sviks, tādi paši ir toko, reksti. Kas šie ir? Kas tās krāsainas kastītes? Liekas, ka šokolāde. Jā, tā varētu būt arī šokolāde. Bet? Tie ir pulverīši. Pulverīši? Tie ir pulverīši, jā. Viņus izmanto tad, kad jau... Rādu vien pulverīti. Tad, kad jau slēpes... Tad pirmais, kas tiek pirmais izdarīts? Tā. Slēpe tiek nomazgāta. Nomazgāta. Jā, laika ir mainījušies. Agrāk bija parafīns. Tagad pārsvarā slēpe tiek nomazgāta pilnīgi tīra. Un... Ar ko? Nomazgāt ziepūdeni? Nē, tas ir speciāls Removers cleaners, jā. Cleaners. Speciāls. Jā, tas ir cleaners. Šķidrumiņš, ko jā, tas ir šķidrums, jā. Ko tu uzliec, izbirstē, noslauki, nožūst, un tad viņa ir gatava likt pulveri. Okay. Kas notiek pēc tā cleanera? Nu, laika mainījušies tagad, pārsvarā tiek likts pulveris. Pulveris?
Tas vairs nav, ka ar vasku kaut ko dara. Nē. Šitāds pulverīts, labi. Vaska laika. Un pagaidi, tu visu gribi izbēr gandrīz vai? Cik vajag vienai slēpēji? Nu, es domāju, ka apmēram 5 pāriem. Šāds te? Jā. Un tukšs? Un tukšs. Cik tas maksā? Veikalā varētu būt kāda 150, 100, nu... Kas 150? Eiro. Es domāju, ka tu poļu nav daļu gribas tāstīt. Nē. Ārprāt, 150 eiro šāds te? Jā. Viņai vajag atbalstītājs un ļoti daudz. Tas ir jāizdara. Bet klausies, ja es šajā brīdī nošķeldos, te nekā nav vairs. Nekāda pulverīšana nav. Jā, nav. Tāpēc līdz ar to ir apstākļi rintī. Tur jābūt ārkārtīgi sterilitātei lielai. Sterilitāte, nē, tas notiek vakskabīnē. Nē, nekad vēja nekāda nav. Mazliet biezākā kārtā jābēr noteikti, lai slēpi mazāk piededzinātu. Gludeklis tiek uzsildīts apmēram 190 iesildu, un pēc tam diezgan ātri vēl, lai slēpi minimāli piededzinātu. Tālāk slēpe atdziest, un tad ir dažādi varianti. Var gadīties, dažādi laika apstākļi, var gadīties, ka struktūra jāuzvelk pirms pulvēra. Kāda struktūra, Patrīcija, tev patīk vislabāk? Es nezinu. Tev nav tā? Nē, tā nav gaumes lietā. Man likās, zin kā, es piešāvies, es pie vienas. Kas tur skuiņa, kas tur tā? Es nejūtu. Tur ir ļoti dažādi, tur ir lineāras, ir skuiņas uz vienu pusīti, tas ir jāzina. Kādi parametri tur strādā? Sniegs, laika apstākļi, augstums? Gan. Pārsvarā uz mitrumu. Mitrumu izspiež vai ne? Un uzliekam. Un parādu uzliec, un tad tu ir kā struktūriņa. Un apmēram ar 20 kg spēku. Kā tu zini, ka tev ir spiediens 25? Nu apmēram ir jājūt. Un tad tu ievēli šo struktūru? Jā. Un tad parādās tā, ka rāci paskaties, tu redzēsi, ka... Ok. Tagad tu to esi izdarījis. Kas tālāk? Es gaidu, kad smērēs to visu. Zini, kā saka smērētāji? O, nē, šīs licoļa slēpe. Tātad viens variants ir, kad uz nomazgātas slēpes liek struktūru virsū. Otrs ir tad, kad uzliek pulveri visu notīra. Un tad uzvelk struktūru. Aha. Ir vēl, protams, pātrinātāji, ko liek virsū vai ne, bet nu... Struktūrai neko virsū neliek? Struktūrai virsū. Varbūt otra struktūra. Nu, ir šāda struktūra, pēc tam lineāro, un tur jāskatās, vai tur lietas tikai aizmugures galā vai priekšas galā. Kurš te ir tas pasākums, kas dominē? Kura no šīm te kastītēm? Nē, tā nav. Ir... Jo te mēs redzam grādus virsū, vai ne? Jā, mēs redzam grādus. Un tas faktiski strādā, jau tā kā plus mīnus? Plus mīnus strādā. Vai ir tā, ka tu esi atkodis kaut kādu formulu, ka tu jauc divus kopā? Tu nekā piešaujās ar laiku? Tā kādreiz stāstīja, ka jauc divus, bet mēs nevaram tik precīzi sajaukt, mēs nezināsim attiecīgi proporcijas. Nē, mēs izvēlamies tomēr nejaukt. Cik Patrīcijas slēpes tu sagatavo uz sacensībām? Nu, kaujas, teiksim, apstākļi? Nu, tieši sacensību dienā tie ir divi pāri. Jā. Bet iepriekšējā dienā, nu, protams, atšķirībā no laika apstākļiem, tu atrodi, piemēram, no tiem 5-6 labākajiem tā laika apstākļu pāriem, tu atrodi divus labākos. Un tad tos divus labākos vēl iztestē sacensību dienā, un tad tu izvēlēsi pieņemt to galvenu. Nu, cik tumša bilde tev pašai ir šis te, ko tētis darīs ir gadiem? Ja viņš tur tā pieticīgi saka, nav profesionāls, bet beidzīgi, tu esi profiņš. Tas, ka es zinu, ka tie ir pulveri, un ja tētis uzliks kādam, piemēram, kurš paprasīs, lūdzu, sataisiet man slēpes, un es redzēšu, ka tētis bērs virsū pulveri, tad es sapratīšu, ka tās slēpes noteikti ļoti labi ies. Tētim jāuzticās. Tā apmēram. Bet pašai nav bijusi griba un interesu. Kāda ir tie nosacījumi pasaulē? Ne nosacījumi, bet tie untumi, jo ir slēpotāji, kas principiāli iet klāt un skatās, ko dara. Vai visi apmēram tā kā tu, lai izdara savu darbu, mans darbs ir sagatavoties fiziski? Kā ir? Slēpotājiem tas neinteresē pilnībā nemaz pārstarā. Piešā? Jā. Super. Jo iedod instrumentes spēlēšu, ne? Mums tas neko nemainīs. Man nav starpības, vai man šodien uzliks sarkano pulveri vai man violeto. Jā. Nu, mans neko nemaina, man galvenais, lai labas līdi. Nu jā, nu labi, es novēroju, ka kāds tur, nu, tā lūra pa šķirbai no sportistiem un skatās, kā smērē. Tas notiek atsevišķās vakskabīnēs, nu, īstenē. Nu, katram ir savi noslēpumi un... Jā. Bet sportisti to nedara. To parasti dara visi pārējie personāli, tā kā visādi tehniskie, kas tur staigā pa trasi un pēta visu. Ingu, cik laika paņem viens slēpes apstrāde? No, tā es precīzi nevaru pateikt. Plus mīnus.
Arī ne, es tikai zinu tā, kad smēres sāk gatavot iepriekšējā vakarā, gatavo līdz naktī. Sagatavo. Jā, no rīta 5 vai 4 celies un ej, turpini procesu, atnāk sportists, tu jau viņam iedot divus gatavus pārus, kas ir atlikuši iztestējumu. Un... Vai tas, ko dara pie slēpes smērētājs, vai ir kaut kāda speciāla komisija jūsu līmenī, tajā augstākajā, jo tur cīņa ir par sekundes simtdaļām, desmitdaļām, ka viņi nāk un skatās, ko jūs tur esat izdarījuši virsmē? Nepārbauda? Nē, dotie brīdī nav, bet tas ir runāts to, ko es teicu par floru. Ja floru aizliegs, tik tiešām ir izdomāti jau, ar ko pārbaudīt, vai uz slēpes nav floras virsū. Jā. Jo floras, ko viņš dod slēpītei? Viņš atgrūž mitrumu, jā. Un jā, augstā laikā, teiksim, mīnus 20 grādos, varbūt arī brauks ar bezflora, vai ne? Jā. Bet viņš atgrūž mitrumu, un tas ir pagaidām vienīgais, kas līd, jo cik mēģina bezflora, visus pulverus viņi nestāv blakus. Jā. Esmu dzirdējusi arī... no smērētājiem tā, to, kad viņu viedokli, kad ja jau tā slēpošana nav tāds ļoti ātri sporta veids, tad katrā ziņā bez floras smēras to padarīs vispār par nu, tiešām ļoti lēnu. Par rāpošanu. Un arī fiziski smagāko arī. Jā, jā, jo tas jau jāatviegloja tas process. Tieši tā. Nu jā, nu labi, bet šis ir... slīdsolīts, bet klasikā tur jau pēdiņa, ja? Es tevi vienkāršākā lieta, ko katrs skolā jau no laika gala prasa. Man sit atpakaļ. Kāds ir tas padoms? Smērētāja padoms. Smērētāja? Jā, lai nesit atpakaļ. Smērētāja pasaka, man, nu, zi kā, visi jau tagad uz slēpēm Latvijā. Jā, mans padoms ir aiziet veikalā, nopērciet slēpes ar spalviņām apakšā. Tur ir spalviņas? Skīs slēpes, jā. Ir tāds? Jā, tas ir mans padoms. A kāpēc te Patricija to nebrauc ar tādām slēpēm, kam ir spalviņas? Viņas neslīd tik labi, protams, viņas nestrādā pilnīgi visos laikapstākļos. Jā. Bet tas ir mūsu glābēja variants brīžos, kad, piemēram, uznāk sacensību dienā 0 grādi, un smērētāji nu nekādīgi nevar paspēt sasmērēties un mums uztaisīt vēl iesildīšanās slēpes klasikā. Tad vienkārši iedod mums spalviņu slēpes. Tad ir tev tāds komplekts? Nē, tas ir bezmēro slēpes. Nu, arī no spalviņas, protams. Bet ir tev tāds komplektiņš, jā? Jā, jā. Tad tev vienkārši iedod kā glābēju, ej iesildies, un tev uz starta būs jau īstās slēpes. Jā. Protams, ar viņiem mēs nekad neesam braukuši. Ingu, cīņa par šiem smēriņiem. Nu, Patricija tajā līmenī, ko varētu prasīt, nu, pagaidiet, nu, viņai tā kā pienākās, lai nāk kompānijas un dod. Vai tas bars ir tik liels, ka visiem nepietiek? Vai kā tas ir? Nu, viņai taču dod kaut ko, ne? Nu, par smērēm es domāju, ka... Tās ir biznes. Smēres ir biznes. Smēres nedod. Nedod? Nē, jaunās iedot tagad bez flora, kas ir tās iedot paeksperimentēt. Jā. Un smēra budžets vienai sezonai? Kā tu rupi rēķinot? Tādai sportistai kā Patricija un tādā apritē esot? Nu, nē, es skaitļus. Skaitļus es neminēšu, bet viņi ir ļoti lieli. Mm. Jo kaut kas paliek no iepriekšējās sezonas pāri. Ir, piemēram, augstais laiks. Varbūt šodien vispār nebija. Man ir iepirkts un man viņam jābūt rezervē. A viņš paliek vecas arī? Kā ir? Mums, tik vecas mums nekad nav īsti. Parasti jau iztērējās. Kaut kā iztērējās. Mm-hmm. No tur 3 gadi vecāku nav nekad. Jā, nu tie pulveriši ir ļoti divdomīgi. Kas, nu, zin kā, jā. Tas jā. Sliedīts līnijas. Nu, skairs. Bet kā ir ar kompānijām, kas apgādās slēpes, tās jau šobrīd gan varētu par tevi pacīnīties un piedāvā kaut ko. Nu, tur. Mēs redzam Fishers, ja? Viņi dod tev palīdzi. Palīdz. Ja, Zolīdi. Respektīvi, tu vari izvēlēties. Tu esi tajā līmenī, ka tu vari aiziet pie viņiem, saka, nu man vajadzētu komplektiņu. Nu, es pati to nedaru, bet to daru smērētāju un tas nav komplektiņš, bet tur patiešām ir 10-12 pāri. Bet kāpēc to daru smērētājingu? Kā tas ir? Tāpēc ka viņi visu laiku slēpes tiek testētas, Patricija brauc uz nometnēm. Slēpes visu laiku viņi testē. Mēģina. Tās mums neiet, tās mēs atgriežam atpakaļ, mums iedod jaunas vietā. Nu, ir apritē. Un tas process nekad nebeigsies. Būtībā jaunas slēpes neko nenozīmē. Vai ne? Kamēr viņas tās nav apstrādātas, tas ir koka gabaliņ. Nu, kāds koks, tas pat nav koks. Nē, apstrādātas pat ne tik ļoti, bet vai viņi iet vai neiet. Jā, ja tās, ja slēpe neiet, tā ir viena no komponentēm. Mm. Nu, tu lietas, ko gribi virs to ņemies. Cik ātri, tu vari noteikt, ka slēpe iet vai neiet? Tur, nu, zin kā, vienam pietiek izbraukt 100 metrus. Cits pussezonu brauc un tad saka, nu, laikam neiet. Nu, pussezonu tas jau ir... Nu, tad kaut kas nav rītīgā slēpot. Nu, jā, tieši tā. Nē, īstenībā vai slēpa vai iet vai neiet, var ļoti ātri pateikt.
Jo viens variants ir tas, kad tu skājies, bet otrs variants ir tāds, ka tu taču brauc treniņā un tu redzi, kā citiem viņas iet. Nu jā. Un tas ir ļoti liels rādītājs. Jā, principā špikošana nu, kaut kādā mērā notiek, ja tu paskaties, kā ātru viņš. Jā, tieši tā. Nē, nu iztestē jau pret savām slēpēm. Testē visu laiku pret savām. Lai būtu salīdzināts. Jā, jo. Nepārtraukt salīdzināt. Pret citiem es varu salīdzināt, vai vispār man ir labs pāris, vai ne? Bet starp maniem kāds ir labākais, es tikai starp saviem pāriem. Un tu, Ingu, man teici, ka šis darba galds ir tāds maziņš. Tad tev ir sapnis, ka kādu dienu būs lielāks? Nē, nav sapnis lielāks, man nav vajadzīgs, bet runājiet par to, ja būtu lielāks, viņš būtu platāks. Jā. Un varētu divas mērētājas strādāt. Tad divas slēpes varētu iestādāt? Jā, divas slēpes, tas ir tāpēc, kad vakskabīnes nav nemaz tik lielas. Un ar vietām... Vakskabīnes, tās ir smērēšanas kabīnes. Smērēšanas jā. Kabīnes, jā. Pat tām ir jāmaksā slēpotājai? Par to, ko piešķir organizatori, par tām nemaksā. Viena par vienu. Viena kabīnīte pienākās. Viena kabīnīte pienākās. Jā, ir maza komanda, varbūt tikai puskabīnīte tev tur pienākās. Tur ir visādas situācijas, jā. Bet, jā, var arī paņemt kā ekstra kabīne un tad ir... Jā. Darboties jau grupā. Grupā, jā. Bet, kas vēl tā kā svarīgs tiem tiešām īstajiem, tiem lielajiem smērētāju galdiem ir tas, ka viņiem šeit visur vēl nāk atvilknes, un tur viņiem viss tā kā ir pie rokas, jā, smēras, jā. Viņiem jau viss sadalīts, tur klīsteri, tur tas, tur tas. Tas, nu prasās jā. Gandrīz vai, nu, nāk niez aicināt atkal, jāsamēt tam arī atvilknēm, jā, lai tiek, lai mēs izspiežam no Patrīcijas maksimāli distaļu slēpošanas trasē. Nu, labi, paskatīsimies, viens ir slēpošana, visam, kas cits darbība sociālajos tīklos. Tēvs skatās līdz, ko meita dar sociālajos tīklos, vai pēc 21 jau vairs neko neskatās? Nē, tēvs nav vispār sociālajos tīklos. Tā ir pasauli, ko tu atstāji jaunatnē, jā? Bet? Bet nu nav tā, ka es visu, nu es kādreiz tā kā vienkārši parādu, kad es uztais kādu jaunu bildi un ieliek. Ah, nē, nu jā, nu jā. Es esmu lietas kursā. Es nezinu, vai man visas parāda, man ir grūti pateikt. Agneta parādīs tādas, kuras varbūt arī tev liks pasmaidīt. Paskatāmies? Jā. Paskatāmies. Agnet! Atslodzēji, paskatīsimies tavas bildes, kuras esmu atradusi sociālajos tīklos. Un šeit ir ļoti garda bilde. Tu teici, ka tev patiktu gatavot deserts, ja tev būtu vairāk laika. Kam par godu šī kūka? Šī nav manis gatavota, bet šī ir priekš mana izlaiduma. Vai pat nav 9. Klases izlaiduma kūka? Mm-hmm. 9. Klases, jā. Zemenes? Savējās. Protams, loģiski. Tālāk mums ir bildīte no tālā 2013. Gada. Oi. Tu vēl dziedi? Kas šis ir par pasākumu? Kaut kāds dziedāšanas pasākums jau bija skolā. Jā, patika dziedāt. Gāju korī ansamblī. Jā? Mhm. Jo šis ir tad dziedošo ģimeņu un draugu saiets. Jā. Bebros. Mhm. Basketbols. Diploms. Arī volejbolu patika uzspēlēt. Skolā. Pareizi ir, nu, vispārēji attīstīt visas prasmes, vai ne? Vēl diplomi mums ir. Šī bija peldēšana. Nu, un? Arī skolā. Tad tu pavisam maziņa, jā? Jā, tā izskatās. Labi, skatāmies tālāk. Nu, te tu esi rakstījusi kapšanā, ka tev un Edim vēl jāiemācās. Šis un tad jau visa ģimene. Tu esi iemācījusies stāvēt? Nē, bet teic, man cenšās iemācīt joprojām. Tas ir mans brālis Krists Amerikā. Mm-hmm. Jā, nu mums principā visi ģimenei māk staigāt uz rokām, bet nu es vēl procesā. Tu trenējies, jā? To līdzsvaru ieņemt visu tas? Jā, tieši tā. Jā, un kas mums te ir? Tu esi uz žurnāla Vāka, jā? Tevi ilgi nācās pierunāt? Nu, man visai tā kā kritērija, protams. Jā. Bet, kad jau var, ja var vienoties, tad nav tik traki, jā. Mm-hmm. Un ko vecāki teica, kā tev pašai viss, nu, gala iznākums? Nu, man pašai tas bija kaut kas tāds pirmo reizi. Jā. Nu, vecāki, nu, neko tādu sliktu jau neteica, protams. Nu, tas vienkārši nav pierasti man, tā kā, un katrā ziņā nav nekas tik traki. Tas ir sievišķi tā, nu, tā, un tu izbaudīji to procesu. Man patika, jā. Uh-huh. Labi. Paldies, dodamies reklāmā.
Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Ja tev patīk šis video... Video, ja? Jā. Ja tev patīk šis video, spied patīk. Mēs turpinām sarunu ar Latvijas gada sportisti. To atņemt nevar. Patrīcija Eduka distanču slēpotāja. Noskaidrojam, teica, atrādīja visu, kas saucās slēpošanas smērēšana vai smērētāji. Tagad par tavu komandu. Tajā līmenī esot, nu, ar vienu pašu tēta spēkiem ir pamaz noteikti, vai ne? Pastāst, kam ir jābūt apkārtiem? Kas ir tas minimālais, lai vispār tajā līmenī konkurēt? Jā, šobrīd sākuši jau ar to, ka arī tēta loma smērēšana paliek arvien mazāka, jo mums ir slēpju smērētāji Jā. Komandā, un tēta šobrīd var pildīt vairāk savus treneru pienākumus. Mm-hmm. Un jā, komandā mums ir 5 slēpju smērētāji. Mm-hmm. 5 un 3 treneri. 3 treneri, 5 smērētāji, ļoti nopietni. Jā. Tā ir tā grupiņa, kas ir ap polijas elite, jā. Mhm. Fizioterapeits? Jā. Ārsts? Jā. Nu. Tas arī pa lielam viss, jā. Un ja tu skaties, ko dara citas valsts, tad, nu, teiksim, tas vidējais līmenis ir tieši tāds, vai ne? Tā ir jābūt visiem. Jā, jā, un tur var vēl kur augt, tur var arī pavārus un... Jā. Nu, a kā tev ir ar to, teiksim, tas, ka tās slodzes ir tik liels, tavs organisms ko prasa tieši no raciona, no gastronomiskajām vājībām kaut kādas? Ko tu drīkst, ko tu nedrīkst? Nu... Man īsti nav tā. Es īstenībā teikšu tā, ka es vēl esmu diezgan jauna un man joprojām ir grūti pateikt arī, kas man tā kā vairāk labāk pārstrādājas un kas nē. Jā. Es domāju, ka tās lietas vēl nāks tikai ar laiku, bet katrā ziņā treniņu procesā tie ir viennozīmīgi ohidrāti, tie ir makaroni, ko es varētu tiešām ēst katru dienu. Un, nu, gaļa noteikti, meža gaļa tas ir labākais, kas vien var būt, manuprāt, priekš manis. Jā, to es pārbaudījusi, tā kā dzelžē. Jā, jā. Ja man kabatā būtu šokolāde, tu cīnītos par to? Es labprāt apēst. Aha, tā būtu, jā. Garšo, jā. Labi, un tā ir vienalga, jā? Vai tā ir Šveices vai Laima? Jā, jā. Jā? Tikai ne ļoti tumšo. Mhm. Treniņu procesā, tu pieminēji teicis, treneris, kā jūs to plānu sastādāt? Jo jāsaprot jau, nu, kurā brīdī slēpes vispār nolikt malā. Cik ir tāds brīdis, ka tu neskaties virsū pat slēpēm? Šobrīd tas ir. Iesācies ar aprīli, jā. Bet jau jūnijā es braukšu slēpot. Jā. Tā kā, nu, tie ir 2 mēneši. Bet, nu, nedrīkst būt tā kā liels tās pauzes, kad jā. Vajag visu laiku tā kā mazliet atslēgt. Bet tu zini, ka jūnijā ir zemeņu raža? Jā. Nu, tad kur tu brauksi slēpot? jo nu, dzimta var novērtēt to teikt pagaidi, jā. Nu, aizbēg īstajā brīdī, jā. Tu esi saplānojusi, jā. Šajā līmenī tu jau var sākt dītēt, saka, man ir labi rezultāti, jābrauc patrenēties. Uz kurien es nolēmus aizšaut? Uz Austriju, mm-hmm. Uz Ramzavu. Ledāji kaut kur tur, kur jā, tur mēs jau braucam 2 gadus un mm-hmm. Arī šogad tur ir plāns braukt. Vai ir tā, ka distanču slēpošanā šobrīd pie tavas tehnikas, tur vajag vēl treneri, kas seko līdz tehnikai. Jā. Jā? Viennozīmīgi. Un to filmē, un tad tu pati to mācies, vai ja tev saka, nu, to ceļgala augstāk? Filmējam. Nu? Es stāstu savas sajūtas. Mm-hmm. Treneris man saka savus ieteikumus, un tad mēs salīdzinām vēl citiem sportistiem, kā viņi slēpa. Nu, tu vien piemēru izstāsti, lai, piemēram, nu, slidsolī. Ko tu pie tehnikas var mainīt? Nu, jādragā. Nu, dragā. Nu, cik iekšā tik dragā? Jā, tur noteikti jāpievērš uzmanība vairāk man būtu uz slīdējumu, ilgāku, plašāku tas, soli. Tieši tas tā izslīdēšanas fāze, jā? Tas vairāk būtu iespējams jātrenē līdzsvars. Jā. Nu, vispār tehnika jāstrādā pie tā vienkārši treniņos. Jā. Un tad, piemēram, treneris mani uzfilmē no malas, kā es izskatos, kad es mēģinu vairāk slīdēt. Un dažreiz tas ir, kad tas ir pārāk pārspīlēti un nedabīgi ļoti, tas arī vairs nav labi. Tā mēs salīdzinām ar citām sportistēm, mm-hmm. ar manām grupas treniņu biedrinēm, vai arī ar vispār citām sportistēm atrodam kādu video no sacensībām un paskatāmies. Un tad mēs sākam secināt, jo, piemēram, tu mēģināsi vairāk paslīdēt, tev tur mainīsies, piemēram, vai tev kaut kas nolieksies, vai tu pārāk traki tur atkal pacelsies. Nu,
Un šīs nianses, protams, visi atstāja iespēju. Jā, protams. Uz nogurumu spēku jaudu. Uzlabojot vienu lietu, tu vari iebraukt citā grāvī, un tas atkal nav labi, tāpēc vajag noteikti visu laiku filmēt un skatīties to tehniku. Mm-hmm. Saki, ir vēl tā neredzamā fronte bez mērēšanas, ko mēs jau tā kā mazliet atklājam. Ir kaut kādi nu, stili grupējumi, piemēram, nu, ir kaut kāds, piemēram, hokejs, ļoti vienkārši. Saka Kanāda, visiem ir skaidrs. Ja? Tad, hokejs, jā, nu skaidrs, kanādieši, tie noteikti ir labi. Nu, slēpošanā pierasts ir kā Norvēģi, bet saka, kā tas ir, ka tie Igauņi tur pa vidu visur maisās, jo ņem, kur komanda grib praktiski gandrīz vai visur Igauņi arī, vai ne? Smērēšanā ar tehnisko. Es domāju, ka pilnīgi visur ir Igauņi. Tiešām? Tiešām ir nenormāli daudz komandas, kur ir Igauņi. Ko viņi ēd, ka viņi tā vairojās? Es īstenībā nevarēšu par to izskaidrot. Es nezinu, iespējams, ka tas ir ar Andru Sverpulu olimpisko zeltu. Jā, ar tas saistīts tā kā tāda viena paudze tehnisko cilvēku ienāca ar kompetenci. Jā, un, protams, Šmigunu arī. Jā, arī Šmigunas loma. Jā, noteikti. Un mēs tie, kas varbūt neseko līdz tik smalk, mēs pieminējām divus izcils Igauņu slēpotājus, un tas nozīmē, ka viņa izcilība ir pamatot ar kaut ko, jā, un acīm redzot šie te smērētāji slēpi, jo tagad ir izšķīduši pa visu slēpošanas sabiedrību. Jā, jo es tā domāju, ka, nu, ka tam visam pamatā ir tas, kad redz Šmiguni iegūs savu medaļu ar to, ka viņiem bija Igauņu smērētāji Verpalu Andrus ieguva, kad viņam bija Igauņu smērētāji. Un tas daudz nozīmē. Tā, tu biji tajā komandā, un tad tu saņem piedāvājumus no citām komandām. Un tad es domāju, ka viņi tā kaut kā sabīdās tur, caur paziņām arī. Tu tā kā tu tos smērētājus, tos krutākos vai niknākos, tu kā jau esi ieraudzījusi, atpazīsti, vai tos tur arī slēp tās komandas? Es teikšu tā, ka Igauņi pilnīgi visi sveicinās. Igauņi visi. Latvieši viņi visus sveicinās, jā. Tas ir labi. Jā, tā kā dažreiz ir bijis tā, kad es pat nezinu, es sildos pirms sacensībām, man pienāk klāt, un viņš sāk runāt ar mani tur. Krieviski, angliski, visādi tur. Un es nesaprotu, vai tiešām. Un tas beigās man, jo es tā kā var jau dzirdēt to Igauņu akcentu arī. Un tad beigās viņš pasaka, jā, es no Igaunijas, un tad es domāju, oi, nu tas tā kā tiešām kā savējais uzreiz ir. Un tā attieksme ir tāda kā, nu jā, kā savējiem. Patrīs, mēs priecājamies par to, ka Olimpiskā komiteja ir izdomājusi tādu lietu, ka olimpiskais drafts, līdz ar to tev 25 stabi, nu neteiksim tā rūpjus kabatā, bet tas palīdz atkal gatavoties. Un vēl noteikti, nu mēs nevaram apiet arī sadarbības partneris, jo tajā līmenī cilvēks nenonāk viens, lai gan ģimene ir blaks, bet merks. Jā. Vai ne? Sākam paldies, un atkal ir Igauņi. Nu, mērķis Igauņu komanda. Jā. Tā kā Igauņus mēs savā ziņā kaut kādā mērā esam dabūjuši pie sevis klāt. Ko tu vēl atzīmēt ar atbalstītājiem? Nu, tev ir draugs. Viņš saprot tev nodarbošanos. Man ir draugs, un viņš ļoti labi saprot man nodarbošanos. Viņš ir arī slēpotājs? Nē, viņš nav slēpotājs, bet viņš mācās slēpot. Viņam viņš grib tev pasargāt, jā. Viņam labi sanāk. Tiešām? Jā. Nu, bet viņš līdzā netiek. Tiek. Nu, ja mēs braucam tādu salīdzinošu, nu, mierīgu treniņu, jā, normāli, bet tiek. Un dažreiz arī, kad braucam ar jaunāko brāli Ediju ātrumus pļaviņās Bietlam Vazē Jankas, tad viņš pieviedrojas. Un... Jā. Forši. Nu, lai pievienojās un savienojās. Nu, tur nav vispār jautājumu, kad nu, akal kaut kā ķīmija, kas palīdzēs tev virzīt tavu karjeru uz priekšu. Pieminēja brāli Ediju. Nu, vecākie brāļi tie pa pasauli, jā, kurais? Pārsvarā jau gandrīz visi ir mājās. Tagad atgriezušies. Jā. Jā. Bet Ediju tu izmanto vēl savām vajadzībām kā sparing partneri. Jā, tā ir, tieši jā? Tā. Nu, bet, tāpēc, ka jaunāks vecēji jau neklausīt. Nu, vecākajiem brāļiem arī vairs nav tam laika īsti, un tad viņiem būtu jābūt arī... Vairāk ikdienā tā kā jātrenējās ar to, jānodarbojās. Nu labi, bet Edijas sparingošana blakus, izstāst to arī specifiku tam visam, tam treniņu procesam. Viņš ir blakus. Nu kāpēc? Jā? Kāpēc tev svarīgi ir, ka ir kāds blakus tajā brīdī? Tas ir ļoti labs dzinuls un tas ir viennozīmīgi labāk nekā, kad cīnies viens pats ar sevi. Mm-hmm. Edijas ir ātrāks. Tas ir svarīgi priekš manis priekš. Edija tas nav tik labi, ka es piemēram. Ediem labi ir tas... Tu nesaki viņam tā, nesaki viņam. Tas mums vēl svarīgi šobrīd tā un tā kā. Ediem labi ir tas no manis, kad, piemēram, ja mēs ejam garākā treniņā, kad es vienmēr centīšos viņu pierunāt, nu,
viņš to treniņu tiešām izdarīs kopā ar mani treniņš, līdz galam. Jā. Kad nav jāsteidzās. Mm-hmm. Bet ātrākos treniņos man no viņa ir labums tāds, kad viņš mani atkal dzen uz priekšu, man viņš jāķer, un tas, protams, ir vieglāk. No kā tev nācies atteikties, no šobrīd atteikties slēpošanas sakarā? Vai tomēr savus mazos prieciņus vai vaibiņus tu tomēr atrod arī tam laiku? Es domāju, kaut kādas nu, pats sievišķīgas lietas. Jo nu, tas ir, es jau atkārtošos, nu, ārkārtīgi grūts sporta veids. Ārkārtīgi. Jā, tā ir, bet pat tas tā nav ne sievišķīga lieta, ne tāda, bet, ne savādāka, bet tā ir īstenībā ļoti svarīga lieta, no kā man nācies atteikties, kas ir studijas. Mācības. Jā. Tev bija plāns par Ameriku, atceros. Tas vien man liek uzreiz iekavās, jā? Jā, bija. Tāpēc es sapratu visas apstākļus un visu, kā tur kas notiek. Un es ātri pārdomāju. Mm-hmm. Jo sākumā jau, protams, tev neviens visu neizstāsta līdz galam. Jā. Vienmēr tu redzi tikai visu no gaišās puses. Mm-hmm. Un man ir prieks, ka es to uzzināju pirms tam, nevis aizbraucot uz turieni. Jā, būtu pasējusi kaut ko laika ziņā. Pasēts laiks, vienkārši pazaudēts. Jā, jā, tieši tā. Un tad es esmu priecīga, kad es tur neaizbraucu. Lai gan man vēl joprojām nāk piedāvājumi. Jo viņi ir tiešām ļoti interesēti, jo viņiem vajag spēcīgu sportistu. Nu, viņi starp skolām tur cīnās. Tieši tā, tas bet mēs jau tev gribam nolikt ne jau starp skolām. Ne? Mums jau ir svarīgi, ka tu tur pasaules elitējies. Jā. Tur Amerikā citādi. Bet tas, ka tu pati uzprasījies runāt par mācībām, un tas laikam ir stāsts par to, ka nu, tas nav aizmirsts. Tas nekur netiks nolikts malā. Nē, nē, noteikti. Un es tiešām es zinu, ka es to arī izdarīšu, jo man ir plāns mācīties medicīnu. Jā. Es zinu, ka daudzu viedoklis varbūt ir nu, netik pozitīvs uz šo lietu, jo ilgi jāmācās un tev liela pauze varbūt starp vidusskolas beigšanu un atkal jaunu mācību uzsākšanu augstskolā. Mm-hmm. Bet cenšos skatīties no gaišās puses uz to visu. Es zinu, ka sports man būs ļoti norūdījis tam visam, un es būšu to spējīga tā kā izdarīt. Mm-hmm. Skaidrs, ka tā pauze nav pats labākais, kas varētu būt, tāpēc es cenšos šobrīd, gan man nav sanācis, bet es vismaz līdz ziemai es mēģināju vairāk kaut ko darīt, lai man nav tā, ka es vispār neko nemācos, bet es gāju pie privātas skolotājas, mm-hmm. apgūt ķīmiju. Ar domu jau par medicīnas studijām kaut kad, jā, ķīmiju. Jā, tieši tā, lai man būtu vieglāk iestāties. Bet, nu, jā, es domāju, ka man tas arī izdosies. Mm-hmm. Protams, es šobrīd, man nav termiņi, kad es to varētu izdarīt. Jā. Tas ir tā, ka es gribu, bet, nu, kad beigšu, tad arī sākšu. Un daktēra Patrīcija Eiduka, kas būs specialitāte? Slidzesols nē, klasika nē. Domas vēl dalās. Domas dalās, ko gribētu? Starp ko dalās? Man interesē sirds. Aha. Arī sports, kā tāds man interesē. Jā. Mm. Smadzenes neinteresē? Tas nav mājiens. Zini, kāpēc es to pavaicēju? Man kolēģi Agneta. Viņa par smadzenēm un skābekli grib runāt. Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Cik sporta veidiem vai kādiem seko līdzi par Nacionālā hokeja līgu kaut ko zini? Zinu. Nosauc vienu spēlētāju no Latvijas. Elvis Merzlikins. Protams, es ar to varu nosaukt. Labi, 28. aprils, viņš spēlē, viņa komanda. Tu zini, kur komanda tā ir? Blue Jackets. Pareizi, zilā žaketītes. Columbus Blue Jackets spēlēs pret Detroit Red Wings. Tavs uzdevums pateikt, nu, protams, tu pateiksi, nu, kurš uzvarēs? Protams, ka Elvis. Protams, ka Elvis, jā. Tad līdz ar to man liek tikai Detroit. Varbūt Elvis nospēlēs spēli sausā. Tu zini, ko tas nozīmē? Pa nulēm. Pa nulēm, jā. Mm. Tā varētu būt. Tā varētu būt. Ok, tu saki sausa spēle, es jau varu neiešu pret Elvi. Nē, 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 nē. Respektīvi, tu saki pa nulēm sausais, es saku, nu, vienu jau ielaidīs. Jā? Bet arī paliek pie uzvaras. Nu, paskatīsimies, kurš būs tuvāk. Jā? Bet tagad Agneta pār skābekli un smadzenēm. Agnet, nāc stāsti. Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Patrīcija, arī tev saku paldies. Tad, kad ir ielikts pamats, un šobrīd tas ir, jo ķieģeli davoja, trīs zvaigžņu balvas ķieģeli, tad, nu, jāsaka, piedestāls. Ja tu bez, teiksim tā, ja tā rūp sakot, bez piedestāliem lielajiem tiki godos, ja, un pamatoti tik, nu, tad tagad ir piedestāls, ko? Nākamais mērķis.
Nu, protams, pa vidu vēl ir daudz mazāki mērķīši. Tas piedestāls jau būtu kaut kas ļoti, ļoti liels un pārāk agri vēl par to vispār runāt un spriest. Bet, nu, jāmēģina galvenais, šobrīd ir galvenais mēģināt progresēt un tad jāskatās. Jā, ļoti pieticīgi. Bet, nu, mēs runājam ar labāko Latvijas sportistu. Vēlu veiksmi, jā. Paldies. Un lai izdodas jūnijā, ledājos, jo visa pārējā ģimene, kā mēs noskaidrojam, vāks zemens, bundegās. Mēs aizbrauksim, Agne, droši vien nogaršosim. Labprāt, ar garšīgu mūti. Paldies par sarunu un lai jums ar mieres mājās. Paldies, ka uzveicinājāt. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Ja tev patīk šis video... Video, ja? Ja tev patīk šis video, spied patīk.